Šajā video aplūkojam Dirichlet principa tālākus lietojumus kombinatorikā. Mums būs daži uzdevumi, kuros ir spriedumi ar ekstrēmiem elementiem, tas ir aplūkosim pašus lielākos skaitļus vai pašus mazākos skaitļus. Būs arī algoritmu ātruma novērtējumi, piemēram, monētu svēršanai vai jautājumu uzdošanai kaut kādās matemātiskās spēlēs. Septītais uzdevums no NMS materiāla. Vairākās kaudzītēs kopā ir 58 sērkociņi. Nevienā kaudzītē nav mazāk kā viens sērkociņš un nav vairāk kā 12 sērkociņi. Pierādīt, ka ir divas kaudzītes, kurās ir vienāds sērkociņu skaits, vai ir divas kaudzītes, kurās kopā ir tieši 13 sērkociņi. Universāls paņēmiens, kā apskatīt uzdevumus, ir uzzīmēt konfigurāciju kaut kādā bildītē. Tā kā nevienā kaudzītē nav mazāk kā 1 vai vairāk kā 12, tad katra kaudzīte piekrīt vienā no šiem 12 būrīšiem. Vai nu tur ir viena sērkociņa kaudzīte, vai 3 sērkociņa kaudzīte, vai teiksim 12 sērkociņa kaudzīte. Uzdevumā ir prasīts pierādīt, ka ir divas vienādas kaudzītes vai arī ir divas kaudzītes ar summu 13, var apskatīt pierādījumu no pretējā. Mēs varam mēģināt noskaidrot, kam jāizpildās, lai nebūtu divu vienādu kaudzīšu un arī nav divu kaudzīšu ar summu 13. Te ir Dirichlet princips veselās divās vietās. Pirmkārt, mēs nevaram reizē izvēlēties 6 un 7 vai 4 un 9, jo uz katra no šiem lokiem ir summa 13. Ja mēs paņēmām vienenieku, tad mēs nevaram izvēlēties 12-nieku un otrādi, ja mēs izvēlējāmies 2-nieku, nevaram izvēlēties 11-nieku un tā tālāk. Tā kā pavisam mums šo savienojošo loku ir 6, tas nozīmē pēc Dirichlet principa, tik līdz kā mēs paņemsim 7 kaudzītes, tad divas no tām nonāks uz vienu un tā paša loka un iestāsies pretruna. Un otrkārt, nedrīkst būt arī neviena rūtiņa, kurā ielien vairākas kaudzītes, jo tad mums būs divas vienādas. Kā pierādījumā no pretējā, lai nesanāktu summa 12 un lai nedubultotos sērkociņu skaits, varam ņemt tikai 6 kaudzītes, un pat ja mēs ņemam viņas pašas vislielākās, tas ir no 7 līdz 12, tad viņu summa ir 7 plus 8 un tā tālāk plus 12, summējam kā aritmētisko progresiju, locekļu skaits reiz pirmais plus pēdējais dalīts ar 2, tātad 57. Tiklīdz kā mēs ņemam 58 sērkociņus, tā mēs nekādi vairs nevarēsim atrast dažādās rūtiņās esošas skaudzītes, kas sumētos līdz 58, jo pat saskaitot pašas lielākās, mums sanāk tikai 57. Otrs uzdevums. Mums ir kādā valstī N pilsētas un dažas no tām savieno divu virzienu avioreisi. Tas varam iztēloties to kā grafu, kur ir bumbulīši, un dažas no bumbulīšiem savieno svītriņas. Jāpierāda, ka atradīsies divas tādas pilsētas, no kurām ir avioreis uz vienādu skaitu pilsētu, jeb šim virsotnēm grafā ir vienāda pakāpe. Pakāpe šai virsotnē ir viennieks, jo no viņas var aizbraukt uz vienu, no šīs var aizbraukt uz trim, no šīm var aizbraukt uz divām. Tātad šīs divas ir tās, kurās ir vienāds skaits savienojošo reisu. Pārliecināsimies, vai tas tiešām vienmēr tā ir. Ar vienu reisu sasniedzamo pilsētu skaits var būt jebkurš skaitlis robežās no 0 līdz n-1. Vai nu ne uz vienu nevar aizbraukt, vai arī var aizbraukt uz visām pārējām, izņemot pašu to sākuma pilsētu. Pilsētu skaits ir n, būrīšu skaits arī ir n. No Dirichlet principa nekāda pretruna vēl neseko, bet pēc veselā saprāta grafā nevarētu būt virsotne, kurai ir 0 kaimiņa, no kuras vispār nekur nevar aizbraukt, un cita kaut kāda virsotne, kurai ir n-1 kaimiņš, ar kuru var aizbraukt uz visām, ieskaitot to izolēto. Kā mēs šeit varam pielietot Dirichlet principu? Varam, piemēram, šķirot divus gadījumus. Ja ir izolēta pilsēta, tad skaidrs, ka neeksistē tāda, no kuras var aizbraukt uz visām, tad iespējamais kaimiņu skaits ir n-1 un iegūstam, ka divām ir jāsaskrienas. Ja neviena pilsēta nav izolēta, bet katra ir savienota ar kaut ko, tad iespējamais kaimiņu skaits ir robežās no 1 līdz n-1. Atkal iegūstam n-1 dažādu vērtību, tātad n-1 būrīti un n trusīšus. Diviem no tiem būs vienāds skaits kaimiņu. Vēl viens uzdevums no NMS lapas. Mākslinieku darbnīcā izgatavotas 36 skulptūras. Viņu masas ir 490, 495 un tā tālāk pa 5 kg nāk klāt līdz 665. Vai visas šīs skulptūras var aizvest ar 7 automašīnām, ja katrai no tām kravnesība ir 3 tonnas un var braukt tikai vienu reizi un kravnesību nevar pārsniegt? Nu, te var pārbaudīt pie sevis, kā tiešām
aritmētiskā progresija ir pareiza, 36. loceklis ir pirmais loceklis plus 35 reizes diferenci, kur diferenci ir 5. Ja jūs tikai uz kilogramiem skatīsieties, tad ar saskaitīšanu turpat vēl varētu viss būt kārtībā. Bet rodas pretruna, tiklīdz kā jūs sākat izdarīt secinājumus no tā, ka skulptūras nedrīkst griezt gabalos, kas gan tur nebija pateikts. Ja gribētu vest pa 5 statujām katrā no 7 mašīnām, iznāktu ne vairāk kā 35, bet mums vajag 36. Tātad kādā no mašīnām izrādīsies 6 statujas. Ja saskaitam izvēloties ekstrēmo elementu, saskaitam 490, 495 plus un tā tālāk, 6. pēdējā būs 415. Iegūsim, ka summa ir 6 reizes, pirmais plus pēdējais dalīts ar 2, kas ir lielāks nekā 3000. Nu, un esam pārsnieguši atļauto kravnesību. Tātad tajā mašīnā, kurā būs 6 statujas, robeža tiks pārsniegta. Jūs varat sev uzdot jautājumu, vai dotās statuju masas atrodas uz robežas. Tas nozīmē, ja katra statuja novājātu par 1 kilogramu, vai jau varētu aizvest. 15. uzdevums no NMS lapas. Pierādīt, ka starp jebkuriem 35 divciparu skaitļiem var atrast 3 tādus skaitļus, kuru ciparu summas ir vienādas. Balstīsimies uz tādu apsvērumu, ka skaitļu iespējamās ciparu summas nav nemaz tik daudz. Katru skaitli mēs varam aprakstīt kā rūtiņu, tieksim šeit ir 10 cipars un šeit ir 1 cipars. Piemēram, skaitlis 10 atrodas šeit, viņam ciparu summa ir 1. Skaitļi 20 un 11 atrodas attiecīgi šeit un šeit, viņam ciparu summa ir 2. Pašas lielākās ciparu summas ir skaitlim 99 un ir arī 98 vai kā 89. Šie ir visi tie gadījumi, kur mums nedraud iegūt 3 vienādas ciparu summas, tātad uz šīs diagonāles un uz šīs diagonāles ir tikai 1 vai 2 iespējamās ciparu summas. Toties uz visām pārējām diagonālēm gan ir 3 vienādas. Pavisam iespējamo ciparu summu mums ir 1, 2, 3 un tā tālāk līdz 16, tālāk ir arī 17 un 18. Tostarp šīs te malējās, viņās var ielikt šos 3 skaitlīšus un arī šos 3 skaitlīšus. Tagad iedomāsimies, ka mums ir riebeklītis, kurš vēlas panākt, lai mums nesanāktu 3 vienādas ciparu summas. Viņš ņems visus šos 3 skaitļus, 10, 20 un 11, arī tos 89, 98 un 99, kas atrodas šeit apakšējā kaktā. Viņam iztērēsies 6 skaitļi tam, paliks pāri 29, kas ir 35 mīnus 6, kuri viņam ir jāizvietot pārpalikušajā laukumā. Un šeit tie būrīši, ja mēs katru būrīti aplūkojam kā vienu iespējamo diagonālu, pavisam viņu ir 14. Tas ir iespējamo ciparu summu, kas ir robežās no 3 līdz 16. Un ja mēs 29 dalam uz 14 būrīšiem, tad vismaz vienā būrītī nonāks 3 trusīši. Tāpēc, kā apaļojot šo daļu uz augšu, mums sanāks 3. Tātad būsim ieguvuši 3 skaitļus, kuri dzīvo uz vienas diagonālas. Visbeidzot 16. NMS uzdevums. Pētrītim bija 100 aplīši, uz kuriem ir uzrakstīti naturālie skaitļi no 1 līdz 100. Skolotāji lika izvēlēties 4 aplīšus un izvietot tos tā, lai būtu vienādība. Vieni divi skaitļi vienādi ar otru divu skaitļu summu. Aplīši bija izbiruši, Pētrītis bija paguvis savākt tikai 21 no tiem, vai ar tiem noteikti pietiek, lai izpildītu skolotājs uzdevumu. Šeit ir līdzīgi, kā bija par tām ciparu summām. Mums ir jāaplūkot, kādas vispār summas mēdz dot divu skaitļu summu no 1 līdz 100. Pati mazākā summa ir 1 plus 2, pati lielākā summa 99 plus 100. 199. Tātad pavisam summu ir 197. Apskatīsimies, cik dažādus pārus Pētrītis var izvēlēties no saviem 21 aplīša, un vai mēs varam cerēt, ka vismaz diviem pāriem šīs summas nonāks vienā un tajā pašā būrītī, ja pavisam iespēju ir 197. Atceramies atkal kombinatorikā reizināšanas principu. Pirmo aplīti Pētrītis var izvēlēties 21 dažādā veidā, pēc tam otro aplīti, tā kā viens jau ir paņemts, var izvēlēties tikai 20 dažādos veidos, turklāt aplīšu secība nav svarīga, tāpēc viņam iegūtais variantu skaits ir jādala ar 2, viņam būs pavisam 210 veidu, kā izvēlēties divus aplīšus no 21.
šo veidu skaits, protams, būs lielāks nekā 197. Te gan ir viena nianse, jo pētrītim vajadzīgi veseli 4 aplīši. Kas notiktu, ja viņam būtu vienā summā piedalās šie divi aplīši, un tad otrā summā piedalās šie divi aplīši? Bet šāds gadījums nevarētu īstenoties, tāpēc kā abošajos pārīšos viņiem summas būs vienādas. Tad šī ir summa ir vienāda ar skaitli A starp 3 un 199 kaut kur tajās robežās, un arī šis pāris ir summa A. Ja viņi abi ir vienādi, tad tas nozīmē, ka arī šis aplīts ar šo aplīti ir vienādi, bet tādā gadījumā tas sanāk, ka mēs vispār esam vienu un to pašu pārīti apskatām divas reizes. Mums ir divi dažādi pārīši, kas iekrīt vienā spainītī no 197 iespējamām summām. Tālāk apskatām Dirichlet principu lietojumu dažos meklēšanas uzdevumos. Pieņemsim, ka ir spēlētājs A, kurš iedomājas skaitli no 1 līdz 16. Cik jautājumi, uz kuriem var atbildēt ar jā vai nē, ir vajadzīgi spēlētājam B, lai noskaidrotu, kuru skaitli A iedomājās. Šeit ir standarta taktika, kuru sauc par bināro meklēšanu, jeb angliski divide and conquer, tas ir kā romiešu teiciens dali un iekaro. Var sadalīt visus skaitļus uz pusēm, jautāt, vai tevis iedomātais skaitlis atrodas šajā rāmītī. Pieņemsim, ka atbilde ir nē. Tad skaidrs, ka šie visi atkrīt. Dalam iespējamos skaitļus atkal uz pusēm. Jautājumu, vai viņš ir šeit. Pieņemsim, ka atbilde ir jā. Tādā gadījumā dalam vēl uz pusēm. Pieņemsim, ka šeit viņa nav. Tādā gadījumā viņš ir starp šiem diviem. Jautājumu varbūt viņš ir šis. Atbilde ir nē. Esam ieguvuši pēc 4 jautājumiem rezultātu, ka iedomātais skaitlis vienāds ar 3. Mēs te varam viegli redzēt, ka jebkuru no skaitļiem ar šādu četrkārtēju dalīšanu uz pusēm mēs varēsim atrast. Vai mēs varam ar 3 jautājumiem noskaidrot? Protams, ja mums ļoti veicas, mēs varam jautāt, vai tu iedomājies skaitli 13 un spēlētājs A uzreiz saka jā, bet, diemžēl, tad, ja viņš saka nē, tad variantu skaits, kuri mums ir jāpārbauda, ir ļoti daudz, joprojām mums ar atlikušajiem diviem jautājumiem var nepietikt. Kāpēc ar 3 jautājumiem vispārīgajā gadījumā nepietiks? Tāpēc, ka pēc reizināšanas likuma, ja jūs uzdodat 3 jautājumus, tad pavisam ir iespējami 8 dažādi atbilžu komplekti. Viens gadījums ir, ka atbildi jā, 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 otrs gadījums ir atbildi jā, jā, nē, un tā tālāk tur visbeidzot atbildi nē, nē, nē. Tā kā mums ir tikai 8 dažādi gali, bet iespējamo variantu skaits ir 16, tad pēc Dirichlet principa būs vismaz 2 tādi iedomāties skaitļi, kuri atbildīs vienām un tām pašām atbildēm. Un tādā gadījumā mēs viņus nevaram atšķirt. Pieņemsim, ka tie ir skaitļi kaut kādi 13 un 15. Nu tad kuru tad īsti iedomājās, mums būs vajadzīgs vismaz vēl viens jautājums. Ņemsim līdzīgu uzdāmu, dotas 27 monētas, viena ir viltota, kuras sver vairāk nekā parastās, un visas parastās sver vienādi. Cik svēršanas uz svīras svariem bez atsvariem ir nepieciešams, lai atrastu viltoto? Pie tam svīras svari ir tādi, kur var sabērt uz abiem kausiem kaut kādu skaitu monētu, un atbilde ir lielāks, mazāks vai vienāds. Tā kā mums ir iespējas veselas 3, tad ir izdevīgi situācijas dalīt 3 vienādās daļās. Mēs, piemēram, sadalām visas monētas no 1 līdz 27 trijos intervālos 1 līdz 9, 10 līdz 18 un 19 līdz 27. Uzliekam pirmās divas grupiņas uz svariem. Ja izrādās, ka kreisais svaru kauss ir smagāks, tad viltotā monēta atrodas starp monētām no 1 līdz 9. Ja labais svaru kauss ir smagāks, attiecība šāda, tad ir viltotā monēta no 10 līdz 18. Visbeidzot, ja abi sver vienādi, tad mēs saprotam, ka tās visas ir labas monētas, un viltotā atradīsies kaut kur šeit. Jebkurā gadījumā mēs esam no 27 monētām samazinājuši monētu skaitu uz 9. Pēc tam atkal dalam 3 apakšgrupās un tā tālāk. Jautājums, vai mēs varam labāk izdarīt? Un atbilde ir atkal nē, tāpēc, ka ja jums būtu tikai divas svēršanas, tad pēc tā paša reizināšanas likuma jums varētu būt tikai 9 iespējamie galiznākumi, bet iespēja viltotajai monētai ir pavisam atrasties 27 dažādās vietās. Jūs ar saviem svēršanas rezultātiem vienkārši nespējat atšķirt tik daudzus variantus. Pēc Dirichlet principa būs divi varianti, kuri saskriesies.